Ikdienā es pārvietojos ar riteni. Priekš manis tas ir ērtākais pārvietošanās veids pa Rīgu. Man liekas, ka Rīgu var ļoti mierīgi izbraukāt visu ar riteni. Es pēdējā gada laikā, braucot ar riteni, esmu salījis labi 8 reizes. Protams, tur vēl saliņu varētu būt vairāk, bet tā arī nav baigā problēma, var visu kaut kur izrulēt sauri. Kādu konci, jā, arī atbrauc ar riteni, noblies konci un brauc mājās. Vidē draudzīga pārvietošanās ir tāda, kas ir arī draudzīga pašam cilvēkam, protams. Man liekas, staigāšana ar kājām ir pārāk zem novērtēta. Cilvēkiem vajag nebaidīties iet ar kājām, ja teiksim, tur ir kaut kāds 3 pieturs jābrauc, tad var to diezgan vēsti noiet ar kājām. Ka pastaigājoties, cilvēka smadzenes strādā labāk, funkcionē nekā sēžot uz vietas. Arī daudz staigāju vienkārši esot mājās un rakstot tekstu. Vienreiz izmērīju, ka es nostaigāju kaut kādus 3 km rakstot vienu pantu. Es gribētu dzīvot pilsētā, kur ir tikai elektriskās mašīnas, piemēram, vai pārsvarā ir elektriskās mašīnas. Es gribētu piedzīvot to, cik pilsēta tad varētu būt klusa, vai ne? Jo vairs nav tā trokšņa piesārņojuma viss pārējā, un visas mašīnas brauc tīri, un arī es varu darēt, ka pēc kāda laika varētu justu atšķirību gaisā. Nu, ka gaisa tīrāks un vispārējais. Man liekas, ka tā būtu riktīgi krūta inovācija. Labi, es neesmu eksperts, bet riteņu un elektriskās mašīnas Rīgai riktīgi piestāvētu.